Un pie mums studijā ir dziedātāja Marta Ritova un arī Kaspars Markševičs. Es atvainojos. Mēles mežus no rīta. Jums nav tik sarežģīts uzvārds, lai nevarētu izrādāt. Bet atrodas tomēr arī cilvēki, kuri pat vienkārši lietas sapinās tā kā divās priedēs atmanīt. Labrīt! Bērnu bāriņu fonda vadītājs jūs esat. Un kāpēc jūs esat šorīt pie mums? Mērķis ir ārkārtīgi skaists. Iznākusi dziesma pirms kāda laika augstāk par zemi. Un nu tai tapis arī video, bet šī dziesma ir tapusi un video ir tapis ar konkrētu mērķi. Popularizēt fonda rotaļu. Un attīstības centru augstāk par zemi. Un kāpēc jūs to vēlaties popularizēt? Nu, es Martu uzrunāju un Marta atsaucās. Tātad Latvijas bērnu bāriņu fonds ir organizācija, kas rūpējas par bērniem ar īpašām vajadzībām. Mums ir 14 internāta skolas, vairāk tās ir Latgalē. Tātad bērniem ir visdažādākās vajadzības un ikdienā nepieciešamas lietas. Tātad ņemot vērā, ka Latvijas likumdošana pamainījās šajā gadā, mēs bijām arī tādā strupceļā kaut ko domāt jaunu. Nu, un tad man jau vairāk gadu garumā bija tā ideja kaut kur dzimusi, kad vajag kaut ko tādu, lai mēs beidzot varētu paši nopelnīt naudiņu un virzīt viņu pēc tam tālāk. Nu, tad es nonācu pie tādas slēdzienas, ka vajag pašiem savu rotaļu un attīstības centru, kuram nu ir arī nosaukums, ko tauta pat izdomāja, jo mēs izlidinājām tādu nelielu konkursu sociālajā vidē, un nu mums ir savs augstāk par zemi. Tad es domāju, nu kā tad tā, ja mēs tagad es pats kaut kādā veidā arī saistīts ar mūziku, nu vajag kaut ko skaistu un kaut ko iedvesmojošu muzikālu vēl tam visam apakšā. Nu un tad ar Martu mums bija tāda saruna, un Marta varbūt tu vari, jo Martai ir saistīta pašai ar saviem bērniem, Marta strādā bērnu dārzā, dara labas lietas ar to visu. Un Marta ir tāda tik ļoti emocionāla būtne, ka man likās, ka no viņas varēsim kaut ko izspiest. Nu, izspieda, Marta? Nu, nebija jāspiež. Patiesībā, tad, kad Kaspars izstāstīja par to, ka būs šis centrs, man kaut kā ļoti aizķērās tā doma vispār. Tā kā. Un es Kasparam pati tā kā teicu, ka es ļoti gribu iesaistīties. Nu, tā kā vienalga kur, bet nu vienkārši tu man vari kaut kur ielikt un es tev palīdzētu labprāt un tā. Un tad Kaspars arī jāatbildēja, jā, lūdzu, uzrasti dziesmu. Kopā tāpa dziesmu. Jā, un tā, jā, patiesībā vārdus mums rakstīja Madara Puķīte arī, tieši tāpat es uzrunāju. Un, man liekas, ka ļoti tāds atbilstošs tas viss ir sanācis saturiski, muzikāli visiem šim paskatamies fondam. Video, paskatamies mazliet jauno video. Jāteic, ka arī videoklips šai dziesmai, ko mēs arī dzirdēsim tūlīt studijā, ir tapis augstāk par zemi jūsu centrā. Jā. Un tagad tiešais ēters, pareklamējiet. Kam var izmantot jūsu centru? Kur atrodas? Kas tur ir? Jā, nu tātad mēs atrodamies Juglā, skaistajā vecajā labajā manufaktūrā, kas nu jau ir restaurēta. Tad otrais stāvs viens spārns pieder mums, tur mēs tagad dzīvojamies. Mērķis tur smuki, jā? Jā, nu tur viss notiek. Tad vienmēr sakot, ikvienu mēs aicinām, ikvienu ģimeni nāk ciemos svinēt savu bērnu ballītes pie mums. Tad tādā veidā jūs atbalstīsiet Latvijas bērnu bāriņu fondu, jūsu samaksātā naudiņu par savu izklaidi. Savam bērnam jūs palīdzēsiet izklaidēties un attīstīties kādam citam bērnam, kam tas varbūt ir šobrīd svarīgi. Kur var vairāk informācijas? Vairāk informācijas šobrīd, protams, sociālajā vidē Facebookā, augstāk par zemi. Instagram konts mums ir atvērts, kur var redzēt, kā mums iet. Ikdienā, protams, pie mums arī notiek nodarbības bērniem, ko mēs ar dažādiem mentoriem. Pie mums brauc arī šie īpašie bērni, arī viņiem ir savas dienas, tad mēs no rīta līdz vakaram ar viņiem daudzamies un attīstamies un mēģinām dot visu maksimumu. Tad Jūgla brīvības gatve 401, tas nemaz nav tik sarežģīti, un manuprāt, ka mēs tajā lokā esam teju gan izvienīgie. Un tagad arī jāatgādina, ka vienmēr dzirdot un redzot augstāk par zemi videoklipu un dziesmu, ir jādomā par augstāk par zemi. Par jā, jānāk ciemos. Un jānāk ciemos. Bārts jums? Es varu dziedāt? Jā! Mēs novērtēsim. Es novērtēsim, labi. Mm.
mazliet klusāki, bet uz priekšu mani tievēt. Mani smaidi nedrošāki, bet tas ir mans dzīves medus. Mana balss mazliet trauslāka, bet manus vārdus tā atdzīvinā. Mana dvēsele sāk vēlot, kad sapņus tā iepazīst. Kad steidzos tev pretī nākt, es vēlos smaidu tev dāvināt. Kas augstāk par zemi skan, un zinu, viss izdosies man. Mani sapņi skraida pasaulēs, bet rokas tik tava ciešuma gaidā. Mana sirds siltuma pilnā, tā tevi sasildīs. Kad steidzos tev pretī nākt, es vēlos smaidu tev dāvināt. Kas augstāk par zemi skan, un zinu, viss izdosies man. Es savu roku ielieku tavējā, jo zinu, vaļā tā mani nelaidīs. Es palaižu domas savas vējā, jo zinu, pasaulē man uzsmaidīs. Kad steidzos tev pretī nākt, es vēlos smaidu tev dāvināt. Kas augstāk par zemi skan, un zinu, viss izdosies man. Nākt, es vēlos smaidu tev dāvināt. Kas augstāk par zemi skan, un zinu, viss izdosies man. Ļoti smuka dziesma. Skaista, tiešām paldies.